Ar esošās koalīcijas tikšanos, no kuras pēc partneru teiktā premjers esot vienkārši piecēlies un aizgājis, bet beidzās vakarā ar jau jaunās koalīcijas sarunām, uz kurām šobrīd pie varas esošās Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts neieradās. Dienas politiķu tikšanās epizoža hronoloģijai līdzsekoja Madara Līcīte. Šorīt īs pirms tikšanās ar premjeru Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta pārstāvji pulcējās pie valdības ēkas. Partijām bija jādod premjeram skaidru atbildi, vai tās ir gatavas parakstīt apņemšanos par šogad veicamajiem darbiem un piegrīt mainīt katru pa vienam ministru portfelim. Abas partijas ministru nomaiņai teica nē. Ja tā karieta brauc, vienkārši mainīt riteņas mainīšanas pēc, tur tā jēga ir maza. Ja mēs redzam, ka kāds ritenis ir saulzis, un to mēs objektīvi varam redzēt, tad nedrīkst būt tā, ka tiek mainīti visi pārējie riteņi, bet tas saulzušais ritenis netiek mainīts. Redzēsim, kas ir premjera vērtējums. Viņš gluži vienkārši piecēlās no galda, pateic paldies kolēģi uz redzēšanos. Ja? Tātad tas ir viss, ko mēs saprotam no viņa pozīcijas vai viedokļa. Bet premjers pēc tikšanās paziņoja par jaunas koalīcijas veidošanu. Man nekas cits neatiek kā konstatēt. Ka, lai mēs varētu atgūt dinamismu valdības darbā un sasniegt tos mērķus, kas mums sabiedrībai tik nepieciešami ir, es tagad sākšu darbu veidot citu valdības koalīciju. Kariņš uzsvēra, ka pagaidām neatkāpsies no amata, bet turpinās pildīt premjera pienākumus, paralēli vadot nākamās koalīcijas sarunas. Tāpat viņš pieļauj, ka varētu vadīt arī nākamo valdību, ar kuras veidošanu viņš nekavēšoties. Es šogrīd negrasos demisinēt, es negrasos mest plinti krūmos, kā varbūt viens otrs to sagaida. Es strādāšu, lai izveidotu nākamo valdību, un tad, kad nākamais modelis ir skaidrs, lai tā pārmaiņa būtu ļoti ātri un maz jūtām. Tas gan bija pārsteigums valsts prezidentam, kurš norāda, ka ministru kabinetu sastāda persona, kuru uz to aicina valsts prezidents. Līdz ar to, jebkādas darbības pašlaik uzskatāmas par politiskajām konsultācijām, nevis valdības veidošanu. Šo pēcpusdienu Kariņam bija neformālas sarunas ar progresīvajiem un Zaļo un Zemnieku savienību, kuras apliecinājuši gatavību strādāt nākamajā valdības koalīcijā. Zaļzemniekiem nav iebildumu ne pret vienu no līdzšinējiem koalīcijas partneriem. Mēs esam gatavi iet nākamos soļus priekš, mēs esam gatavi runāt par valdības deklarāciju un jau daudz praktiskāk virzīties to, lai Latvijā iegūtu valdību, kurai ir arī kaut kāds izaugsmes potenciāls. Progresīvie norāda, ka partija valdībā nestrādās kopā ar Nacionālo apvienību. Nacionāla apvienība mums ir ilgstoši bijuši domstarpības vairākos jautājumos, bet es teiktu, ka šajā brīdī jau primārs tas saistās jautājums ar jau minētajiem cilvēktiesību jautājumiem. Strādāt ar partneri, kurš neatbalsta Stambulas konvencijas ratifikāciju, kurš neatbalsta mūsdienīgu partnerattiecību regulējumu, man ir ļoti grūti iztēloties, kā tas varētu notikt. Sarunas par koalīcijas veidošanu nākamnedēļ plānotas arī ar Nacionālo apvienību un apvienoto sarakstu. Lai gan pauduši, ka ir gatavi strādāt koalīcijā, šo pēcpusdienu neviens no viņiem uz atkārtotām sarunām ar Kariņu neieradās, solot runāt pirmdien. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.